Re! Viss ēters ir te! Kā mēs zinām, ceturtdienā dažādus notikumus Saeima plenārsēdē vērtē. Viens no tiem arī būs balsojums par opozīcijas pieprasītu iekšlietu ministres Marijas Golubievas demisiju, taču ne tikai un par dažādiem parlamenta aktuāliem jautājumiem. Madara Līcīte gatava pastāstīt jau tūdaļ. Esam sazinājušies. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Strājais elektrības cenu patēriņš licis gan valdībai, gan arī Saeimas opozīcijai meklēt risinājumus, kā kompensēt iedzīvotājiem straujo cenu pieaugumu. Un šodien Saeima lems par opozīcijas ierosinājumu noteikt elektroenerģijai samazināto 5% PVN likmi. Un sarunai mums pievienojas Saeimas ārpus frakcija deputāts Dīdis Šmits. Labrīt! Labrīt! Kā vērtējat šo iniciatīvu? Protams, ka būtu jādara viss šodien, lai to krīzi, ja, šobrīd ir vētra, ja, vētra ar tām cenām. Kas ir jāpārvar. Ja mums Latvenergo 20. Gadā varēja strādāt to ar 50% peļņas, kas ir tāds ļoti īpaši peļņi, es nezinu, kurā biznesā vēl tāds ir, tad būtu droši vien laiks Latvenergo būtu jāpastrādā ar mīnusiem. Un, protams, arī valdībā jādomā, kā tas kompensējams, bet tā vētra ir jāpārlēž. Viena lieta ir tie rēķini, kur saņem iedzīvotāji mājās, bet otra lieta ir mūsu rūpniecība, kur šobrīd cenu izmaksas ir tādas, ka faktiski daudziem jāsāk stāties. Un to nevar visu ielikt cenā. Vēlāk tas viss, protams, izlīdzsvarosies, bet šobrīd ir jāspēr visu soļu, lai būtu to samazināt. Ja? Uz šobrīd. Galgalā Latvenergo pieder mums, Latvijas tautai, un mums ir mūsu budžets, ja? Un šīs lietas jāliek kopā un jāizdara tā, lai to var pārnest Jūs šo vētru. Jūs atbalstīt jebkuru variantu, kas paredzētu samazināt šo cenu? Jā, ja mēs runājam par ražojošām nozarēm, tad PVN te būtu mazākais, tā kā viņas ir eksportējošas. Šeit te būtu jādomā par citiem mehānismiem, kurās ziņā nedrīkstētu likt laust līgumus, kas šobrīd notiek. Ja, jo tajā brīdī, kad cena krītās, kāpēc neviens nepārskata līgumus uz otru pusi. Ja. Tā kā šobrīd ir svarīgi sniegt visu iespējamu atbalstu, lai šo vētru pārdzīvot. Tas kaut kad beigsies, kaut kad izlīdzsvarosies, bet šobrīd ir tas brīdis, kas ir jāpārvar visiem kopā. Vairāk jūs bijušos partijas biedri rosina iekšlietu ministrs Marijas Golubevas demisiju? Nu, tas ir tāds, kā lai saka, cirks, amatieru cirks ar visiem zinām noslēgumu. Tā kā nekas tur nenotiksies, protams, šodien arī Saeima sēde nenotiksies, ja, joprojām sēdēs divānos un vienīgā valsts Eiropā, kurā Saeima nesanāk, parlaments nesanāk uz sēdi. Lai arī tik skaisti izgaismot eglīti. Eglīti skaisti izgaismot, mūsu iekšā nelaiž, ja, ne, nu man vēl laiž, bet tikai ne uz sēdi, tev nelaiž vispār iekšā. Ja. Tā kā, nu, īsti nekāds parlaments šodien nesanāk, cilvēki no divāniem internetā runāsies, kā Marija Golubeva paliks amatā. Bet no otras puses, uzskatu, tas ir labi. Nu, pat jau šai valdībai jānostrādā līdz galam, kopā rokās sadevušies, jāaiziet līdz oktobra vēlēšanām, lai sabiedrība var vērtēt. Ja. Tad balsosiet pret? Es šodien nepiedalos šajā surogātāko sauc par Saeimu. Es esmu ievēlēts Saeimā, ja, un es esmu zvērējis ievērot likumus satversmi, tā skaitā likumus un satversmi paredz, ka sēdz un notiek šajā mājā. Ja, nevis kaut kur citur, nevis kādā internetā. Mēs pamazām tuvojamies arī 11. Janvārim, dienai, kad beigsies šī ārkārtējā situācija. Jūs varat kādai vajadzētu būt kārtībai pēc 11. Janvāra? Es uzskatu, mums patīk teikt, bieži vien mēs, tā kā mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, tad, ja, es domāju, ka mums šodien jāsaka, ka mēs nedzīvojam šajā mirklī demokrātiskā valstī. Mēs esam vienīgā valsts Eiropā, kurā parlaments nesanāk, klātienē. Mēs esam vienīgā valsts Eiropā, kurā protestēt nedrīkst. Mēs esam faktiski vienīgā valsts Eiropā, kur 62 tūkstošiem cilvēkiem jau otro dienu nedrīkst iet uz darbu. Patiesībā viņi pasaka, viņi liek šai sabiedrībai. Ja, tas viss ir jāatjauno. Es uzskatu, ka šīs te liegumas strādāt ir momentāli jāatceļ. Tas būs jāatceļ tik un tā. Jāatceļ un jāatvainojās. Jo ātrāk tu izdarīsi, jo labāk. Un tuvojās arī Saeimas vēlēšanas nākamā gada oktobrī. Vai jūs esat izlēmis, ko jūs darīsiet, vai pievienosieties kādai politiskajai partijai? Es savus lēmumus, kā esmu solījis, pieņemšu šī gada laikā, tā kā tas nav tikai no maniem atkarīgs, tas atkarīgs vēl no citiem cilvēkiem. Tad, kad lēmumu būs pieņemt, es viņus uzreiz darīšu publiskus, protams. Paldies jums par Paldies. Sarunu. Kolēģi, atgriežamies studijā. Jā, paldies, Madara Līcīte, runājot par aktuālo.